Re, viss ēters ir te! Bet šodien ir 26. septembris, un tieši šajā datumā svin Eiropas valodu dienu, valodu daudzveidības svētks. Un šī tradīcija Eiropas Savienības dalību valstīs aizsākta jau 2001. Gadā. Jā, un par gaidāmo programmu Eiropas valodu dienā pašu mājā šorīt vairāk jautāsim Latviešu valodas aģentūras projektu vadītāja Velgai Līcītei Melderei, ar kur esam arī šorīt sazinījušies. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, valodu daudzveidību, nu jau mēs minējām, to šajās dienās tiešām godājam. Nedaudz plašāk pastāstot par to kopējo ainu, kāda ir Eiropas valodu dienas nozīme, virsmērķi, nu vēlamais sasniedzamais rezultāts Eiropā kopumā. Jā, šodien ir Eiropas valodu diena, un tā ir diena, ko kopš 2001. Gada Eiropas padomes dalību valstīs svin, un tie tādi valodu daudzveidības svētki, kas aicina ikvienu cilvēku un valodas mācīties visu mūžu garumā. Jau 18. Gadu šos pasākumus organizē un koordinē Latviešu valodas aģentūra kopā ar daudziem sadarbības partneriem. Un arī šajā gadā mēs piedāvājam interesantu valodu apgūves programmu, kuri ir sāksies jau sestdien, bet ir arī vairāki pasākumi, kas turpināsies šodien un būs arī vēl nāk tālāk. Vai Eiropas valodu dienā ir kādi galvenie akcenti, nu, varbūt kādas tēmas, kas katru gadu atšķirās viena no otras, varbūt šim gadam ir izvēlēta kāda īpaša aktualitāte? Jā, nu, protams, šajā gadā mēs visi elpojam, dzīvojam un jūtam līdz Ukrainai, un tāpēc arī mēs savā valodas dienu programmā iekļāvām Ukraiņu kultūras pēcpusdienu. Pulksten 12. Rīgas atbalsta centrā Ukrainas iedzīvotājiem būs interesants pasākums, kurā Katrīna Gupalo dziedās dziesmas latviešu un ukraiņu valodā. Bērni atraktīvā veidā varēs apgūt jaunas vārdus un veidot paskartas. Un, savukārt ukraiņu pavāris dalīsies savos kulinārijos noslēpumos un mācīs kā vārīt boršču. Pasākumu vadīs Roberto Meloni, un es aicinātu izmantot lielisko iespēju atraktīvā veidā mācīties latviešu valodu un vienlaikus iepazīt arī ukraiņu kultūru. Savukārt, Eiropas mājā jau no pulksten 10. Līdz 6. Vakarā būs Eiropas valodu maratons, kur būs iespēja mācīties dažādas laipnības frāzes Eiropas Savienības valodās. Un, interesantais šajā pasākumā ir tas, ka skolēni ietīsies skolotāju lomās un palīdzēs apgūt, nu, piemēram, frāzes poļu, spāņu, itāļu, franču, holandiešu un citās Eiropas Savienības valodās liks atzīmes, tā kā ir iespēja arī pieaugušiem atgriezties skolēnu sajūtās un saņemt atzīmes. Jā, nu mēs ceram, ka šīs atzīmes tiešām būs labas. Vēl nedaudz mēs vēlamies parunāt arī par latviešu valodu, par tās nozīmi un lomu, kāda tā ieņem, kā jūs teikt, kāda loma tā ieņem kopējā, nu, Eiropas Savienības dalību valstu pulkā. Protams, latviešu valodē ir ļoti liela loma un nozīme, un jebkurš iedzīvotājs var vērsties ar saviem jautājumiem Eiropas padomē un arī saņemt atbildes latviešu valodā. Un šī apziņa, ka Latvijā latviešu valoda ir valsts valoda, ir jāstiprina katram cilvēkam. Un līdz ar to arī mēs savā programmā aicinām šajā gadā skolēns iesaistīties radošo darbu konkursā, un šī gada tēma ir Valoda dzīvo, ja tu tajā runā. Tas ir konkurss gan Latvijas skolas skolēniem, gan skolēniem ārvalstīs. Un šī ir ilgadīga tradīcija, un pēc šī konkursa mēs arī izdodam grāmatas, ir iznākuši jau 15 grāmatas. Tā kā aicinām piedalīties un 9 labākos darbus no katras skolas, domrakstu zīmējumus sūtīt uz Latviešu valodas aģentūru. Un vēl tālāk šie darbi dzīvo arī tā, ka aktieri šo darbus ierunā Latvijas radioteātrī, un oktobra svētdienās 10.35. es aicinu klausīties iepriekšējā gada skolēnu radošo darbu lasījumus, kur nosaukums bija Tu esi Latvijas dārgums. Jūs jau pieminējāt šo aicinājumu un, protams, arī patiesību, ka valoda ir dzīva tad, ja tajā runā. Vai šajās dienās parasti tiek runāts arī par valodām, kuras var izzust, un cik daudz tādu šobrīd mēs varam domāt Eiropas Savienībā ir? Jā, protams, nu, mums tuvu blaku esošā lībiešu valoda. Mēs redzam, kā iet lībiešiem, lai gan viņi, protams, cīnās lībiešu valodas institūts arī rīko dažādus pasākumus. Tieši tādēļ mums ir jābūt, nu, atbildīgiem savas
valodas lietotājiem un ikdienā sarunā ar citautiešiem vienmēr ir arī Latvijā jārunā latviešu valodā. Jā, turam godā savu valodu un noslēgumā divi jautājumi. Nezinu, varbūt atbilde būs vienāda, bet kas ir jūsu mīļākā Eiropas valoda un kas ir visgrūtākā Eiropas valoda jūsuprāt? Vismīļākā noteikti latviešu valoda un visgrūtākā, arī latviešu valoda. Nu, redz, latviešu un holandiešu, jā, mēs laikam, es varētu piekrist, es vismaz noteikti varētu domāt līdzīgi. Nu, ko, noteikti kādu frāzi, kādu vārdu vai frāzi, jebkurš šajās dienās dažādās valodās varēs apgūt, aicinām, protams, piedalīties Eiropas valodu dienas pasākumos un lai izdevies, lai izdevies šeit turpmākie pasākumi un paldies šorīt.